Šajā nodarbībā aplūkosim NMS rīkotās novadu olimpiādas izziņoto tēmu svēršanas uzdevumi. Pirmā daļa mums būs svēršana, ja visas masas ir dažādas. Un sāksim ar teorijas video. Jūs nodarbības laikā iepazīsieties ar vairākām teorijas tēmām. Pirmā lieta – salīdzināsim sviras svarus bez atsvariem un dažādus citus svēršanas paņēmienus. Salīdzināsim uzdevumus, kā viņi atšķiras pēc tā, kas jums tajos ir jāatrod vai jāizpēta. Treškārt apspriedīsim, pa cik monētām vai akmeņiem ir liederīgi likt katrā svaru kausā, pa vienam vai arī pa daudziem. Un arī izpētīsim vienu pamatu uzdevumu, cik svēršanu ir nepieciešams, lai atrastu starp daudziem dažādiem akmeņiem vissmagāko. Otrajā video rēķināsim piemērus no NMS lapas. Olimpiāžu uzdevumos reizēm atrodami svari, kas nosaka masu gramos. Ja telefonam ir vajadzīgie sensori, uz skārienjūtīgā telefona var kaut ko nosvērt. Bet šajos uzdevumos visbiežāk mums būs sviras svari bez atsvariem. Tas nozīmē divi svaru kausi, un viņiem ir iespējamie iznākumi vai no līdzsvarā, vai viens kauss smagāks vai otrs. Šie svari jums nepasaka nekādu masu starpību. Olimpiāžu uzdevumos ir svarīgi apskatīties ne tikai kā sveram, bet arī kas ir jāatrod. Uzdevumu mērķi mēdz būt dažādi. Visbiežāk jums būs jāatrod vai pati smagākā vai vieglākā monēta, varbūt arī varianti, kur jāatrod divi smagākie vai smagākā un vieglākā. Otra veida uzdevumi ir tie, kur jāsakārto masu pieaugšanas secībā. Un trešajā gadījumā jūs pārbaudat kādu apgalvojumu. Tātad, cik jums vajadzīgas svēršanas, lai, teiksim, pierādītu, ja jūs, piemēram, esat pieaicināts kā eksperts tiesā un jūs jau uz iepriekš zinat, kura monēta ir viltotā, kā jūs to pēc iespējas ātri varat parādīt. Un izrādās, ka ir divi ļoti atšķirīgi gadījumi. Ja monētu masas visas ir atšķirīgas, tad viņas nav jēgas salīdzināt daudzas pret daudzām. Jo šādā gadījumā, pat ja jūs vienā no svaru kausiem ieliksiet, teiksim, divas monētas un viena no tām būs smagākā, viņai blakus var būt kāda tik viegla, ka viņas zaudēs divām citām monētām, ar kurām neviena nav smagākā. Līdz ar to jums daudzas pret daudzām salīdzināšanas parasti neko nedod. Mēs to nepamatojam stingri, bet tāda ir mūsu intuīcija. Ja turpretīm jums ir daudzas monētu masas ir savā starpā vienādas, nu un starp viņām varbūt viena viltotā, tādā gadījumā jums varbūt izdevīgi salīdzināt daudzas pret daudzām. Jo tādā gadījumā jūs, piemēram, uzreiz zinat, ja šis svaru kauss bija vieglāks, nu tad tā aizdomīgā monēta, piemēram, ir tieši šeit. Sāksim ar tādu ļoti vienkāršu, bet teorijas ziņā pašu svarīgāko jautājumu. Ja mums ir N monētas, un visām viņām masas ir atšķirīgas, tad smagākās, vai arī citā variantā vieglākās atrašanai būtu nepieciešamas tieši N-1 svēršana, jeb salīdzināšana. Algoritms, ar kuru to var panākt, ir izslēgšanas turnīrs. Līdzīgi kā tas ir hokeja vai tenisa turnīros, kur mums interesē noskaidrot uzvarētāju. Pa pārīšiem salīdzinam un katreiz to, kurai nav cerību būt, teiksim, smagākajai, to mēs izslēdzam. Nākamajā solī atkal salīdzinam, nu un ja mēs gribam izslēgt N-1 monētu, tad mums priekš tam vajag N-1 salīdzināšanas. Teiksim, ja jums ir 10 sportisti, kuri spēlē pingpongu, tad jums pēc 9 turnīriem būsiet jau 9 būs kādam zaudējuši, un tas viens, kurš būs palicis pāri, būs uzvarētājs. Veidi, kā jūs to turnīru varat organizēt, ir dažādi. Šeit tie sarkanie bumbulīši atzīmē sākotnējos, teiksim, pingponga spēlētājus, mūsu gadījumā viņi ir 8, tad sākumā spēlē šie divi, pēc tam uzvarētājs iet uz nākamo kārtu, un tā tālāk tas uzvarētājs, tātad, piemēram, ja šis ir uzvarētājs, viņš iemiesojās tajā zilajā aplītī, tad viņš salīdzinās ar šo sarkano, un tā tālāk, kamēr jūs pašā augšā iegūstat visa turnīra uzvarētāju. Šāds turnīrs ir iespējams, it īpaši, ja jums ir viens pingponga galds, tad uzvarētājs turpina spēlēt, zaudētājs izstājas. Ja jums ir vairāki pingponga galdi, jūs varat arī izslēgšanas turnīrus rīkot paralēli. Priekšpēdējo salīdzināšanu saucat par ceturdaļu finālu. Šie visi tātad būtu ceturdaļu fināli, tad šie būtu pusfināli
Un visbeidzot, pats beidzamais ir fināls, kur jūs salīdzināt abu pusfinālu uzvarētājus. Svarīgi pamanīt, ka daži koki šeit var būt ļoti iztīdzējuši, kā piemēram šis te pa kreisi vai arī šausmīgi sazaroti, bet salīdzināšanu skaits, tas ir tie katra partija, kas jums jāizspēlē, ir viens zilais bumbulītis. Gan vienā, gan otrā gadījumā zilo bumbulīšu ir tieši 7. Tātad jūs neko nevarat ietaupīt. Šis otrais veids sportā ir drusku populārāks, jo viņš ļauj pie uzvarētāja tikt ātrāk, ja jūs varat paralēli spēlēt. Un otrkārt nav vienam cilvēkam, kurš te varbūt, ja viņš pašā sākumā izrādījās uzvarētājs, nav jāiet cauri neskaitāmiem filtriem. Jautājums, vai varētu atrast ātrāk? 5 tenisisti, mēs varētu 4 izspēlēs atrast, kurš no viņiem ir visstiprākais. Ja jums ir, teiksim, 5 tenisisti, kāpēc nevarētu atrast uzvarētāju, izspēlējot tikai 3 turnīrus? Un ir spēkā tāds apgalvojums. Ja mēs katru tenisistu apzīmējam ar bumbulīti, katru izspēli starp viņiem apzīmējam ar svītriņu, tad tādā gadījumā mums sāk veidoties grafs. Nu, par grafu sauc tieši tādu matemātisku struktūru, kas sastāv no punktiņiem un svītriņām, kas savieno šos punktiņus, jeb šķautnēm. Un ja grafā ar n virsotnēm jūs novalkat tikai n-2 šķautnes, piemēram, jums ir n ir 5 un n-2 novilktās šķautnes ir 3, tādā gadījumā jums joprojām tās virsotnes veido nesaistītus gabalus. Tā kā katru jaunu svītriņu novalkot, jums gabalu skaits varētu nemainīties vai arī samazināties tikai par 1. Tādā gadījumā, novalkot tikai 3 šķautnes, jums joprojām paliks vismaz 2 gabali. Ko tas nozīmē? Ja ir runa par sportu, tad šie uzvarētājs, piemēram, šajā turnīrā vai uzvarētājs šajā turnīrā, viņi savā starpā nekad nebūs salīdzināti. Un tādēļ arī mēs nezināsim patiesībā, kurš no viņiem ir stiprāks. Tāpēc ar n-2 salīdzināšanām nepietiek. Tātad īsts kopsavilkums, ko mēs īsti esam pierādījuši. Ja mums ir, piemēram, n ir 8 tenisisti vai 8 monētas, tad ar 7 svēršanām mēs, protams, atrast starp viņiem labāko vai smagāko. Un mēs esam arī pamatojuši, ka ar 6 salīdzināšanām vai 6 tenisa partijām nepietiek. Šajā gadījumā mums te vairs nekas nav atlicis, ko pētīt, jo starp 6 un 7 neviena skaitļa nav. Mēs zinām, ka priekš šī skaitļa būs vajadzīgs tieši 7 salīdzināšanas. Vispārīgākā gadījumā, ja mums ir lielāks skaitlis n, tad būs vajadzīgs n-1 par vienu mazāku salīdzināšanu. Ja mums, piemēram, ir 100 komandas, tad vajag 99 reizes izspēlēt, lai atrastu, kura ir labākā. Ir iespējamas dažas situācijas, kad augšējais un apakšējais novērtējums atšķiras. Tātad ir kaut kāds skaitlis, pie kura mēs protam, ir kaut kāds skaitlis, pie kura mēs mākam pateikt, ka neviens nekad nepratīs, ka tas nav iespējams, bet starp šiem skaitļiem kukur pa vidu ir vēl daži citi skaitļi. Un par tiem mēs neko nezinām. Un tad ir mums atrasts augšējais novērtējums un ir apakšējais novērtējums. Un viņi nesakrīt, viņi var atšķirties. Ir tāds piemērs, kurš jums novada olimpiādē droši vien nebūs, tāpēc ka tu uz šo neviens pasaulē nezini pareizo atbildi. Pētniecības uzdevums. Ja jums ir 16 monētas, visām ir dažādas masas, kāds būtu mazākais svēršanu skaits, lai tās sakārtotu masu pieaugšanas secībā? Tas ir atrastu, kura ir smagākā, kura ir otra smagākā, trešā smagākā un tā tālāk līdz pat vieglākajai. Ir iespējams pamatot, ka ar 46 svēršanām var šādi sakārtot un var arī pamatot, ka ar 44 noteikti nepietiek, tātad vismaz 45 būtu vajadzīgas, bet vai mazākais salīdzināšanas skaits ir 45 vai 46, to mēs nezinām. Jūs varat apciemot šādu Wikipēdijas rakstu un tur ir teikts, ka šāda veida uzdāmus joprojām pasaules matemātiķi cenšas noskaidrot. Mazākam monētu skaitam tās precīzās salīdzināšanas skaits ir zināms, jums ir piemēram, viena monēta, tad viņas sakārtošanai vajag tik nevienu salīdzināšanu, ja ir 2 monētas, tad, lai sakārtotu viņas šādā secībā, jums vajadzēs 2 salīdzināšanas, viena izrādīsies smagāka par otru. Ja ir 3 monētas, tad vajadzēs 3 salīdzināšanas, teikt, vienu salīdzināt ar otru, un tad to uzvarētāju salīdzināt arī ar trešo, pēc tam jums vajadzētu
salīdzināt arī šī izdevas, lai zinātu, kura no viņām ir otra smagākā un kura ir pati vieglākā. Tātad trimonētām vajag trīs salīdzināšanas, četrām vajag tieši piecas, to jūs arī varat viegli atrast. Un šeit jau ir dažādi grūtāki rezultāti, bet pie 16 mēs vairs to nezinām, cik salīdzināšanas mums vajag. Protams, praksē, ja jums ir 16 skolēni un viņi jāsakārto pēc alfabēta, tad jūs ļoti neraizēties, vai jums vajadzēs 45 vai 46, protams, šie novērtējumi ir ļoti tuvi. Ko mēs esam šajā teorijā iemācījušies? Vispirms esam redzējuši, ka svari nav visi vienādi, un matemātikā ļoti bieži ir sviras svari bez atsvariem. Protams, praksē jums biežāk ir svari, kas dod masu gramos. Un mēs aplūkojam, kas notiek, ja visas masas ir dažādas, ka tad ir jāsver viens pret vienu. Ir viens svaru kauss, ir otrs svaru kauss, un jūs varat noskaidrot, vai ir rezultāts vienāds, mazāks vai lielāks. Otrkārt, mēs zinām, ka uzdevums var salīdzināt pēc tā, kas tur ir jāizdara. Varbūt ir jāatrod lielākais, varbūt lielākais mazākais, vai divi lielākie, vai pat jāsakārto visas. Mēs noskaidrojām, pa cik ir jāsver, ja ir dažādas, tad jāsalīdzina pa vienai. Un, lai atrastu svēršanu skaitu, mums vajadzīga gan konstrukcija, jeb algoritms, kas dod mums novērtējumu no augšas, ka tik soļos mēs to noteikti mākam. Un dažos uzdevumos jums būs varbūt arī jāpamato, ka labāk izdarīt nevar. Kā mēs redzējām, piemēram, no 8 sportistu komandām ar 6 mačiem nepietiek, lai saprastu, kurš ir uzvarējis.